Aktīvam dzīvesveidam ir būtiska nozīme ik katra cilvēka dzīvē. Nodarbības fitnesa zālē vai uz trenažieriem mājas apstākļos ir tas, ko visbiežāk mēs mīlam darīt, lai sevi uzturētu fiziski aktīvā formā. Daudziem no mums ir svarīgi pilnveidot savu augumu. Tāpat svarīgi ir atgūt spēkus pēc nogurdinošas darba dienas. Tam nepieciešams kvalitatīvs un izturīgs trenažieris. Tieši šī iemesla dēļ Rīgā Cēsu ielā ir atvērts specializēts trenažieru veikals Gymshop. Veikalā pieejami kvalitatīvi un moderni dažāda līmeņa trenažieri, kas ir piemēroti lietošanai gan mājas apstākļos, gan arī profesionālos sporta klubos. Te ir pieejami pasaulē populārā zīmola BH Fitness, velotrenažieri, skrejceliņi, eliptiskie trenažieri, svaru inventārs, inventārs aerobikai un bērnu vingrošanai. Ir pieejams arī inventārs pēc slodzes relaksācijai, kā piemēram vibro platformas, masāžas krēsli, intrasarkanās saunas un cits ar relaksāciju saistīts inventārs. Tieši vasaras sezonā salīdzinoši plašu popularitāti ieguvuši trenažieri, kas piemēroti ārā apstākļiem, uz kuriem var nodarboties brīvā dabā. Piedāvājumā ir arī bērnu rotaļu laukuma iekārtas un pusaudžiem piemērotas brīvās dabas sporta aktivitāšu iekārtas. Mūsu klienti ir cilvēki, kas vēlas mājas apstākļiem iegādāties vienu nelielu trenažieri vai aprīkot privātu mājas telpu ar vairākiem trenažieriem. Mēs plaši sadarbojamies ar Latvijas novadu pašvaldībām, kas iegādājas trenažierus jauno sporta būvju aprīkošanai. Arī profesionāli sportisti iecienījuši mūsu inventāru. Gymshop personāls ir bijušie sportisti un pat olimpisko spēļu dalībnieki, kas šo spēka treniņu sfēru pārzina visaugstākajā līmenī un labprāt sniedz savus padomus. Visi tiek laipni gaidīti pie mums un novēlam patīkamu vasaras sezonu labā sportiskā formā.